Mēs ieklausīsimies vārdos no pirmās Mūzes grāmatas. Noā bija taisns vīrs, savā paudzē bez vainas. Noā staigāja ar Dievu, bet zeme bija izvirtusi Dievu priekšā un pilna varas darbu. Un Dievs teica Noam: visai miesai pienāca gals manā priekšā, jo viņu dēļ zeme tapusi pilna varas darbu, un redzi, es viņus izdaudēšu kopā ar zemi. Taisi sev šķirstu no sveķaina koka. Un es redzi, es likšu, vai pār zemi nāk ūdens plūdi, vai apakš debesīm izdaudē visu miesu, kurā ir dzīvības dvaša. Izmirs viss, kas uz zemes. Ar tevi es celšu savu derību. Tu ej šķirstā, tu, tavi dēli, tava sieva, un tavu dēlu sievas kopā ar tevi. Ved sev līdzi šķirstā pa diviem, no visa dzīvā, no visas miesas. No debesu putniem katru pēc sava veida, no lopiem katru pēc sava veida, no visiem, kas rāpo pa zemi, katru pēc sava veida, pa divi no katru vai nāk tev līdzi vai dzīvo. Bet tu ņem sev visā dēdamo, kas ēdams, un savāc to pie sevis. Tas tev un viņiem būs par barību. Un Noā darīja visu, ko Dievs viņam pavēlēja. Tā viņš darīja. Un kungs teica Noam: ej kopā ar visu savu namu šķirstā, jo tevi es redzēju šajā paudzē taisnu manā priekšā. Jo pēc 7 dienām es likšu līti pār zemi 40 dienas un 40 naktis, un es nosaucīšu no zemes virsas ik būtni, ko esmu taisījis. Un Noā darīja visu, kā kungs pavēlēja. Kad pār zemi nāca ūdens plūdi, Noā bija 600 gadus vecs. Un Noā kopā ar saviem dēliem sievu un savu dēlu sievā miegāja šķirstā ūdens plūdu dēļ. Un pēc 7 dienām pār zemi nāca ūdens plūdi. Tad dienā pāršķēlās visi dziļūdens avoti, atvērās debesu logi, un vietus vija pār zemi 40 dienas un 40 naktis. Ūdens plūdi pār zemi bija 40 dienas, un ūdeņi vairojās un cēlu šķirstu, un tas pacēlās virs zemes. Ūdens sakāpa 50 elkoņu augstumā un apklāja kalnus, un iznīka visa miesa, kas kustējās pa zemi, nomira visi, kas bija uz savu zemes. Viņš aizvaucīgi būtni, kas bija uz zemes virsas, un ūdeņi klāja zemi 150 dienas. Un Dievs atcerējās nav un visus zvērus un lopus, kas bija ar viņu šķirstā. Un Dievs lika, vai pār zemi pūš vējuši, un ūdeņi nokritās. Ūdeņi pamazām atkāpās no zemes un kritās, un šķirsts noguva Ararata kalnos. Un ūdeņi atkāpās. 10. Mēneša 1. Dienā kļuva redzams kalnu virsotnes, un pēc 40 dienām Noā atvēra logu šķirstā, ko bija taisījis. Un viņš sūtīja krauklu, un tas aizvedoja un atgriezās, jo no zemes nebija nosusējuši ūdeņi. Un viņš sūtīja balodi, lai redzētu, vai uz zemes virs ūdeņi nav gājuši mazumā, bet balodis neatrada vietu, kur nosēsties. Viņš pastiepa roku, paņēma balodi un ielika atpakaļ šķirstā, un viņš gaidīja vēl 7 dienas, un atkal sūtīja balodi projām no šķirsta. Un balodis atgriezās pie viņa pret vakaru, un redz tam knābī tikko plūkt olīvu lapu. Tā Noā uzzināja, ka uz zemes virs ūdeņi gājuši mazumā. Un viņš gaidīja vēl cits 7 dienas un sūtīja balodi, bet tas vairs neatgriezās. Un Noā noņēma šķirsta pārsegu, paskatījās un redzi, zemes virsa bija sausa. Un Dievs runāja uz Noā sacīdams: izej no šķirsta, tu un tava sieva un tavi dēli un tavu dēlu sievas kopā ar tevi. Tā Kunga vārds. Kristība dievkalpojumā lieldienu naktī, pirms kristībām tiek lasīta īpaša kristība ūdens svētīšanas lūkšana, kurā tiek daudz runāts par ūdeni, kā tas atklājas Bībelē, dažādu tēvu. Un patiešām ūdens ir Bībelē bieži sastopams un nozīmīgs simbols. Tas pat ir atsvēga vārds Dieva pastāvīgajai žēlistībai un mīlestībai, kura tāpat kā ūdens neapturami plūst mums pretī.
Dievs izraugās mūs, pirms mēs izraugāmies viņu. Bībelē mēs lasām par ūdeni, kur Izraela tauta pāriet pār sarkanās jūras ūdeņiem, kad tie pašķirās, par ūdeni, kas plūst no klints, tuksnesī stāstā par Mozu, par upi, par kuru pārvēršas templis Jāņa atklāsums grāmatā. Vēl arī ūdens, kas iztek no krustā sistā Jēzus sāniem, arī dzīvais ūdens, kam Jēzus pielīdzina sevi. Ūdens ir tēls, kas apraksta to pirmo netvaramo ticības pieredzi, kad mūs pārņem ilgas un tiekšanās pēc Dieva, kā tādas spēcīgas un neatraidāmas jūtas, kas visu citu tām pakārto. Tā ir kā tāda pirmā urdošā un vilinošā apjauta, ka pastāv kaut kas vairāk. Vienlaikus arī apzinos, ka daļa cilvēku, kas kristās un arī iesvētās, mūsu draudzē to dara arī racionālu apsvērumu dēļ. Vēlās baznīcā valvāties vai kristīt bērnu vai kļūt par krustvecākiem, un tas ir okei. Okay. Tomēr ir labi, ja ir vēl kaut kas. Jūtas. Vairāk vai mazāk spēcīgas, garīgas jūtas, kas meklē ceļu, kā izpausties. Meklē ceļu pie kaut kā iekļaujošāka un neaptveramāka, kā tikai mana šaurā ikdienas dzīve, mani piezemētie sapņi vai nodomi, mana ģimene, profesija, īpašums vai mantas. Ir labi, ja kādā brīdī mēs katrs to vairāk vai mazāk sajūtam, it kā būtu mūsos atvēries kāds ūdens avots, no kura nākošais ūdens meklē ceļu kā plūst manī un no manis. Jo kristība un ar iesvēti nav tāds aprēķinu valvības. Bet kas paties un autentisks, nākošs no katra mūsu, no mums personiski. Daudz ir teikuši, ka tā ir tā sajūta, it kā Dievs plūstu mums pretī un mums cauri. Un tāpēc beigu beigās pie kristībā mūs atved nevis kādas mērķtiecīgas darbības vai sasniegumi, bet gan ļaušanās un prieks. Mēs ļaujamies, un kaut kas lielāks, piedodošāks, mīlošāks, mūs pieņemošāks nekā viss cits šajā pasaulē sāk plūst mums pretī un mūsos. Mēs tiekam izredzēti. Nevis tāpēc, ka patiktu Dievam labāk par citiem cilvēkiem, bet tāpēc, ka viņš vēlas izredzēt pilnīgi visus cilvēkus šajā pasaulē. Katram cilvēkam ir kaut kādā veidā jāuzzina, ka viņš ir neparasts un īpaši apveltīts, un kad to uzinam, mēs sākam augt. Patiesībā izredzētība ir visaptveroša. Un ja mēs to nesaprotam vai nepieņemam, tad jebkura reliģija kļūst par ierobežotu sistēmu, kas vēršas pret neizredzētajiem vai necienīgajiem vai nepareizajiem, un tad izredzētība kļūst par tādu kā piederības sistēmai, un tas ir tieši pretēji tam, kā rīkojas Jēzus. Mans jau pieminētajā kristība ūdens svētīšanas lūkšanā, kas tiek vasīta lieldienu naktī, ir viens teikums par ūdeni, kas skan apmēram tā, ka Dievs ir licis cilvēka nepaklausībai nogrimt grēku plūdu ūdeņos. Stāstu par grēku plūdiem, ko šodien arī dzirdējām, patiešām mēs varbūt daudzi ne pirmo reizi dzirdam. Un vairumam cilvēku par šo stāstu ir priekšstats apmēram tāds, ka cilvēki bija nepaklausīgi, ļauni, bet tā kā no visiem viens bija tomēr kaut kādā brīnumainā kārtā saglabājies paklausīgs un labs, vārdā Noā, tad Dievs viņam lika uzbūvēt šķirstu, dabūt tajā iekšā pārus no katras dzīvnieku pasaules sugas, bet pārējos nosvīcināja plūdos. Kad plūdi beidzās un zem atkal kļūs sausa, izredzētais Noā ar savu ģimeni izgāja no šķirsta, pateicās Dievam, uzcēla altāri un sāka visu no sākuma, un daudz labāk, jo visi ļaunie bija nosvīkuši plūdos. Bet Dievs no savas puses nosvēdz ar Noā kā tādu līgumu, ka vairs nekad neiznīcinās pasaules plūdos. Stāsts par šķirstu ir ļoti populārs arī baznīcā. Pat pašu šo baznīcas celtni daudzi salīdzina ar šķirstu. Te Dievs sapulcina savus izredzētos, izsauc laukā no ļaunās un Dievam nepaklausīgās pasaules. Un vairumā gadījumu to tā ir izprot, ka Dievs savā baznīcā kā tādā šķirstā
sapulcina kopā visus ticīgos un taisnos, un tad, kā ir gadījies redzēt dažās plaši tirežētās bildēs, šis šķirsts šķeļ plūdu ūdeņus, kuros nogrimst visi neticīgie un nepaklausīgie, un mērtiecīgi Jēzus vadībā dodas uz debesu valstību. Un mums visiem jābūt kā Noā, kurš atsaucās Dievam paklaus, un tāpēc arī top izglābs no ļaunās paudzes. Protams, plūdos vīkstošajiem ir iespējas vēl pieķerties šim šķirstam, uz kuru viņiem laipni palīdz uzrāpties, tomēr tiem, ka šo šķirstu neņem nopietni, izredzes ir mazas, jo visi viņi pazūd grēku plūdu ūdeņos. Izglābjās tikai Dievi izredzētie, kas atzīt par taisniem un ticīgajiem. Tāds ir šis stāsts par šķirstu un tāds ir šis stāsts par baznīcu. Abos gadījumos diezgan baiss. Diezgan baiss, Maiks sakot. Un nezinu kā jums, bet kad dzirdu šo stāstus šādi izstāstītus un arī tagad, kad to pārstāst jums, man nepamet sajūt, ka kaut kas nav vāgā. Ka te ir kaut kāds pārpratums, kāds misēkls, uztverē, domāšanā, varbūt arī ticībā. Varbūt šim stāstam ir jātop izstāstītam pavisam citādi. Varbūt šis stāsts par Noā pat tiešām ir tik ģeniāls, tik nozīmīgs, ka mūsu plakanā un šaurā domāšana, ka Dievs izredz vienus, bet atstum citus, te nedar. Tā nav paties. Tā šo stāstu saindē un apgriež kājām gaisā padara to par visnotaļ baisu. Bībele vēstīja, ka Noā bija taisns. Savā paudzē bez vainas staigāja ar Dievu. Jāpiezīmē, ka šādu slavas dziesmu nav saņēmis Bībelē neviens. Ne Abrahāms, ne Īzāks, ne Jēkabs, ne Mūzus. Viens ideāls cilvēks. Taču izlasot stāstu līdz galam, mūs sagaida liels pārsteigums. Stāsta par Noā beigās mēs lasam, ka Noā pēc plūdiem stāda vīna dārzu, sadzeras vīnu, piedzeras un pliks vaļājas pa savu dārzu. Jā, tieši tā tur ir rakstīts. Un tad mēs domājam, nu kā var tā būt, ka cilvēks var tik zemu krist? No sākuma taisns un bez vainas beigās vaļājās grāvī. Ko tas nozīmē? Tik skaists sākums un tik nožēlojams beigas. Vai tas mums grib pateikt, ka neviens nevar būt droši par savu morālo stāju? Varbūt. Vai arī to, ka Dievs mīl gan cilvēku tad, kad viņš ir taisns un bez vainas, gan arī tad, kad viņš guļ grāvī? Arī tam var piekrist. Taču man šķiet, ka tā stāsta jēgas vēpes kur citur. Kad vasam stāstu par grēku plūdiem, mums bieži šķiet, tas ir stāsts par Dievu. Par to, kā rīkojas Dievs. Viņš vēršas pret cilvēku ļaunumu un nepaklausību. Viņš izglāba taisnos. Viņš uzsūta plūdes un tad atkal tos pārtrauc. Viņš ir Dievs. Dievs ņēma, Dievs deva. Tomēr varbūt šis stāsts nav par Dievu. Un varbūt šis stāsts nemaz nav par plūdiem. Šis stāsts nav par to, ka Dievs visu pasauli iznīcināja plūdos. Šis ir stāsts par Noā. Šis ir viņa stāsts. Nu, ko tad mēs varam sacīt par Noā, ja rūpīgi šajā stāstā iedziļinamies? Viņš patiešām ir ļoti paklausīgs. Izdzirdis par Dieva nodomu iznīcināt visu pasauli plūdos, bet viņu Noā un viņa ģimeni izglābt, Noā bez vārda runas tais šķirstu, precīzi un rūpīgi, kā Dievs viņam teicis. Noā saprot, viņš tiks izglābts, viņam un viņa ģimenei paveiksies. Bez vārda runas viņš iet šķirstā, Dievs aizver aiz viņiem durvis un viss iet vaļā. Vietus līst, ūdeņi ceļas, tad pēc kādu laiku vietus apstājas, ūdeņi krītas, plūdi beigušies, visgarām. Šķirsts atdurās pret zemi, kā rakstīts Ararata kalnos. Taču Noā kavējas. Viņš nekāpj ārā. Nekas nenotiek. Stāsts nebeidzas. Es nenolasīju jums visu šo stāstu, tā tas būtu reāli par garu, bet, kad mēs lasām to stāstu, mēs redzam, ka tikai pēc 2,5 mēnešiem, kad Noā no sava šķirsta loga redz kalnu virsotnes, no kurām atkāpies ūdens,
Pēc 2,5 mēnešiem viņš redz tās virsotnes, un tad viņš gaida vēl vairāk kā mēnesi, un tad ļoti piesardzīgi izvaiž laukā krauku. Pēc kāda vajag balodi. Bet tā kā tas atgriežas atpakaļ, no viņu laiž laukā vesels 3 reizes. Iet laiks. Un tikai pēc vēl vairākiem mēnešiem Noā noņem šķirsta pārsegu, un kas par brīnumu zeme sausa. Un viņš vēl gaida gandrīz 2 mēnešus. Nekas nenotiek. Ko Noā gaida? Kāpēc viņš nekāpj ārā? Kāpēc no brīža, kad šķirsts sadūries pret zemi, nekas vēl nenotiek vairāk nekā pusgadu? Jo Noā ir ļoti paklausīgs. Dievs viņam bija teicis, ej šķirstā. Bet tagad Dievs vēl neko nav teicis. Tāpēc labāk ārā nekāpt. Varbūt tur joprojām nav droši. Beigās arī Dievs saka, izej no šķirsta. Un Noā, bez vārdz runas, iziet ar visu savu familiju un zvēriem. Tikai tad, kad Dievs bija pavēlējis, Noā iziet no šķirsta. Tā vietā, lai glābtu varbūt tos, kas plūdos izdzīvojuši, tā vietā, lai nekavējoties ķertos pie sagrautās pasaules atjaunošanas, Noā gaida pusgadu, jo ir ļoti paklausīgs. Beigās Dievam viņš bez maz vai ir jāizgrūž no šķirsta, izeja taču laukā, paskaties, kas tur notiek, dari kaut ko. Noā izskatās nav pārāk iniciatīvs bagāts cilvēks. Atcerēsimies, ka pirms plūdiem Dievs vairākas reizes atkārto un atkārto, ko viņš taisās darīt. Viņš saka, es izdaudēšu visu dzīvo, es iznīcināšu visus cilvēkus. Noā neko, labi. Dievs vēlreiz saka, kvau, es nosvalcīšu no zemes visus cilvēkus, bet tevi es izglābšu, tu patvērsies šķirstā. Ko Noā? Neko, labi. Nu labi, ka tā. Vai Noā iebilst? Vai izrāda savu neizpratni? Vai kritizē Dieva nežēlību? Vai iestājas par visu radību? Vai šis taisnais un bezvainīgais cilvēks, kas staigā Dievam līdz kaut ar pušplēstu vārdu, mēģina aizstāvēt nav vai lemtos savus laikabiedrus? Vai viņš mēģina apavēt pie Dieva žēlistības, piedošanas? Nē, ne ar vienu vārdu. Nekā. Tā vietā viņš fokusējas uz šķirstu. Vai viss izdarīt pēc labākās sirdsapziņas? Vai viss būtu precīzi kā nomērīts? Ne jau tie cilvēki ir svarīgi. Viņi taču saņem ko pelnījuši. Ne jau tā daba ir svarīga. Šķirsts, tas ir svarīgs. Ir svarīgi, vai viss tiek izdarīts, kā Dievs to pavēlēja, precīzi līdz milimetram. Noā vienkārši dara, ko Dievs saka. Bet par to, ko Dievs viņam tiešā veidā nesaka, Noā nav nekādas darīšanas. Tāpēc viņš arī nekāpj ārā no šķirsta. Viņš ir norūpējies par sevi, par šķirstu, par savu ģimeni. Ja nu vēl ūdeņi nebūs noskrējuši, ja nu es samērcēšu kājas, ja jau viņš tik brīnumainā kārtā izglābts, nebūtu taču prātīgi noslīgt tuvākajā peļķē, tāpēc viņš sēž mierā. Nekustin ne pirkstu. Tik tiešām viņa šķirsts ir droša vieta plūdos, kur viss iet bojā, pa labu un pa kreisi. Viņš ir izredzēts, bet ne citi, jo viņš ir paklausīgs, ļoti paklausīgs. Taču stāsts par Noā un arī viss evaņģēlija vēsts ir, kā ar paklausību nav pietiekami. Ka paklausība nav augstākais tikums un mērogs. Neviens balsis nerunā par paklausību, un jaunā derība par paklausību runā tikai dažās vietās. Tā nav tā sērde, ap kuru viss pārējais griežas. Daudz vairāk Bībele runā par ieklausīšanos, dzirdēšanu, uzmanību, saprašanu, atsaukšanos, atvērtību, par klausīšanos. Tas ir tas, par ko runā Bībele, bet ko mēs kādreiz viegu roku izprotam kā tādu aklu paklausību. Bībele runā par reflektējošu atsaukšanos. Atsaukšanos izprotot saskaņā ar sevi, vienotībā ar Dieva nodomiem. Jo Bībele nemāca aklu paklausību. Ja Dievs būtu vēlējies, vai cilvēku aklu paklausa jebkam, ko viņš saka, Dievs būtu radījis nevis mūs, bet robots. Ģenētiski ieprogrammēts būtnes, kas automātiski atsauktos uz visu, ko dzird. Tā vietā Dievs ir vēlējies, vai mēs apzināti, atbildīgi, ar izpratni, saskaņā ar sevi daram viņa gribu
Nevis tāpēc, ka neko nesaprotam, bet tieši tāpēc, ka esam sapratuši, esam aptvēruši, esam to visu sajutuši kā kaut ko tādu, ko arī mēs vēlamies. Dievs aicina mūs uz kaut ko daudz lielāku par paklausību, un tā ir atbildība. Tieši tāpēc par mūsu ticības tēvu mēs saucam nevis Noā, bet Abrahāmu, kurš bija iniciatīvs bagāts un nekad neatstāja lietas pašplūsmā. Kurš, piemēram, metās karā, lai izglābt savu brāļu dēlu no gūsta, kurš iestājās par nevainīgajiem un pat norādīja Dievam, kas tam būtu jādara. Piemēram, viņš Dievam teica, vai tas ir tālu no tevis, nedari tā, nenonāvē taisno kopā ar ļaundari, vai nav taisnajam kā ļaundarim, vai tas ir tālu no tevis, vai visas zemes soģis nebūs taisns. Šķiet Abrahams pirms pūdiem būtu rīkojies citādi. Viņš būtu meties aizstāvēt cilvēkus un visu radību, būtu centies glābt pasauli, apavēdams pie taisnīguma un žēlstības. Abrahāms nebūtu cēli šķirstu. Varbūt viņš to būtu sācis būvēt, taču tad, tāpat kā sava dēla Īzaka upurēšanas gadījumā, būtu sadzirdējis citu balsi un aptvēris, ka šķirsta jēga un būtība ir, ka tam ir jāuzņem sevī visus, ne tikai dažus. Bet šāds šķirsts jau ir. To nevajag celt no jauna, jo šāds šķirsts ir visa pasaule. Varbūt viņš labāk pats būtu gājis bojā ar pārējiem, nekā apmierināts cauri līķiem kuģot šī mazā šķirsta šķietamajā patvērumā. Noā nedomāja glābt pasauli. Viņš vairāk domāja par sevi un savu ģimeni. Jā, ne viss, ko darīja Abrahams, bija pareizs un nevainojams, taču Noā pat neko nemēģināja darīt. Viņš neko neizdarīja nepareizi, tāpēc, ka neko pat nemēģināja darīt. Un stāsti par Noā beigas, kad viņš piedzēries guļ savā vīna dārzā Kails Nikans uz saviem bērniem, atklāja kādu rūktu patiesību. Ja tu nedari neko, lai šī pasaule būtu labāka, lai šo pasauli izglābt, beigu beigās tu nevar izglābt pats sevi. Ja tu glābi vienīgi pats sevi, tu nespējas ar to sadzīvot pārāk ilgi. Tavas izglābšanās vainas apziņa tevi mocīs. Un varbūt tad tiešām vienīgais, kas vairs paviks, ir vienkārši atslēgties, vienkārši nedomāt, nejust, aizmirst un aizmigt. Noā staigāja ar Dievu, Dievam līdzi. Tā ar mums staigā bērni vai mājas mīluļi. Tie iet mums līdzi, tie seko, kur mēs ejam, uz virtu vai istabu. Nemaz nesaprastam, kāpēc, kur, pie kā. Abrahāmam Dievs neteica, vai viņš staigā viņam līdzi. Viņš teica, staigā manā priekšā. Staigā manā priekšā, ej pa priekšu. Jo ticība nav tikai paklausība. Tā vispār nav paklausība. Ticība ir drosme radīt, atjaunot, iestāties par kaut ko, izglābt. Svētdien vasaras svētku dievkalpojumā es teicu, ka Noā lielākais darbs šķirstā bija veidot saskaņu, sadarbību, viens otra pieņemšanu, visu to tik dažādo un cita no cita atšķirīgo pretstatu vidū, kas bija šķirstā sapulcināta. Jo tur bija sapulcināti vislielākie iespējamie pretstati. Taču vai tomēr tas bija Noā darbs? Noā bija mierā ar to, ka jābūvē šķirsts vai norobežotos no pasaules, no pretrunām, no ļaunuma. Taču tad, kad viņš to bija uzbūvējis un sākās plūdi, Dievs aiz viņa aizslēdza durvis un Noā atklāja, ka nekur no šīs pretrunu plosītās pasaules nav aizbēdzis. Jo, kā teicu, šķirstā bija ieslēgti visi iespējamie pretstati, kādi vien varētu būt. Meža zvēri un mājas zvēri, rāpuļi un putni, vīrieši un sievietes, pareizie un nepareizie. Noā uzdevums izrādījās ir paradoksāls. No vienas puses būvēt šķirstu, lai no visām pretrunām tiktu prom. Bet, kad šķirsts gatavs, tikt ieslēgtam, tajā ar visām pretrunām iekšā. Varbūt šo pretrunu dziedināšana ir Dieva darbs. Varbūt to neviens cilvēks nevar.
Jā, tas ir Dieva darbs. Izviet šķirstā nevis pasaules garu, nevis nāk garu, kas pretstatus nodava vienu no otra, sašķiro pasauli izredzētajos un neizredzētajos, taisnajos un netaisnajos, pareizajos un nepareizajos, bet gan Dieva garu, kas spēj vienot un iekļaut vienā kopienā visus. Un varbūt Noā bija jātiek iesvēgtam šajā šķirstā, vai viņš šo garu sāktu manīt, lai šis gars pamazām kļūtu arī par daļu no viņa gara. Jo kādreiz tev ir jābūt ļoti cieši kopā, ar visām pretrunām, ar visu nepanesamo, neizturamo, lai kaut kas jauns tevī sāktu veidoties. Zinātnieki domā, ka šie plūdi tiešām varētu būt bijuši, taču visticamākai samērā lokāli. Jā, tie bija plūdi Noā pasaulē. Tur piepeši viņam bija jāizdara izvēle, kur iet un kur palikt, ko celt un ko necelt, kam piekrist un pret ko iebilst. Stāsts ir tiešām par Noā, nevis par Dievu vai geogrāfiju vai vēsturi vai klimatiskām pārmaiņām. Stāsts ir par Noā pasauli un par viņa izvēlēm, par viņa balsi vai klusējošu piekrišanu. Jo viņam bija izvēle, bet viņš izvēlējās paklusēt un neiebilst. Viņš izvēlējās kā Dieva gribu, kā kaut ko labu un pareizi pieņemt visas pasaules bojāju. Un varbūt tiešām šis stāsts tāpēc ir ļoti lokāls. Nevis par plūdiem, kuros visa pasaule gāja bojā, bet par Noā, kam nekas nebija pretī, ka tā notiek. Varbūt tieši tāpēc pēc plūdiem Dievs sveidz ar Noā derību un teica, ka vairs nekad tā nebūs, ka pasaulies bojā, ka tāds ir likums un ka tam ir jāklaus, un arī Noā tam ir padots, un ka tāda ir Dieva griba. Tas bija kas negaidīts. Tas bija varbūt pat Noā pasaules gals. Tā bija atskārsme, ka vardarbība un iznīcība nav veids, kā pasauli darīt labāk, jo ļaunumu nevar uzvarēt ar ļaunumu. Ar Noā, paldies Dievām, viss guži vēl nebeidzās. Patiesībā viss tikai sākās. Šis stāsts ir Bībeles sākumā. Dieva darbs nemitējās. Arī pēc tam, kad Bābeles torņa cēlāji vēlreiz mēģināja visu novienādot un centralizēt, runāt vienā valodā, kura iepretī viss pārējās nevajadzīgs, Dieva darbs nemitējās. Jo jau no paša sākuma Dievs veido savu šķirstu, savu baznīcu, kas kuģo nevis pāri ūdeņiem, kuros peld pazudušie un šķirstā netikušie, bet baznīcu, kurā ir vietas visiem, kuras durvis neaizveras, līdz pēdējais nav uzņemts. Un tad tā peld, nevis pār grēku plūdu ūdeņiem, bet dzīvības ūdenī, dzīves pārpilnības ūdenī, kas plūst mums pretī, peld tajā Dieva dzīvības plūdumā, kas izraugās katru cilvēku un veido to ne tikai par savu bērnu, bet arī par savu draugu, līdzstrādnieku un visas dzīves līdzgājēju. Tāpat kā arī mūsu. Āmen.